pirmā visatīs jaunsardes Spartakiāda gulbenē. Svinīgā kapsules iemūrēšanas ceremonija kazarmu būvniecībai gaisa spēku aviācijas bāzē, Eiropas Savienības kaujas grupas dežūras uzsākšana, ASV karavīra beigtie rekonstrukcijas darbi Rēzeknes novada bērndārzā un zemesēdes pamatapmācības nometne Daugavpils novadā. Tas viss raidījumā Latvijas karavīrs. Lai veicinātu fizisko sagatavotību un sporta attīstību jaunsardzē, noskaidrot labākās komandas un noteiktu spēcīgākos sportistus no jaunsargu vidus, gulbenē aizsākās jauna tradīcija – Vislatvijas jaunsardzes Spartakiāde. Aptuveni 400 jaunsargu no visas Latvijas piedalījās Spartakiādē, lai pārstāvētu kādu no trim jaunsardzes novadu nodaļām. Cīnītos par ceļojošo kausu un sportiskākā novada titulu. Taču pirms tam bērniem un jauniešiem bija jānokārto vispārējās sagatavotības testi. Jaunsargiem bija jāgatavojas un jau jāpiedalās un jākārto normatīvu uz vietām vienībās. Un arī, protams, bija novada sporta spēles, kur arī faktiski tika noteikti tie, kuri braukt un pārstāvēt šo novadu. Tā kā tas tāds vairāk pakāpju pasākums, kur nonāk tie labākie šeit. Un ja tie labākie mums ir 420, jau es domāju, tas ir krietni liels skaits bērni. Jaunsargi pārbaudīja savas spējas piedaloties komandu sporta spēlēs – strītbolā, volejbolā, orientēšanās, vasaras biatlonā un citās aktivitātēs, kā arī testēja savu fizisko sagatavotību, piemēram, skrienot krosu, metot granātu vai bumbiņu un pievelkoties pie vingrošanas stieņa. Pievilkšanās mums visiem gāja grūtāk. Skrējus varēja pievilkties? Vienu. Mums taisnās nesanāk. Mēs neesam tam trenējušies taisnējām, tīrajām. Individuālais arī sasniegums sumējās kopā ar komandas sasniegumu un komandai tiek piešķirti punkti. Saskaita kopā novada ieņemtas vietas un gala rezultātu mēģināsim noteikt sportiskāko novadu. Pirmo reizi jaunsardes vēsturē, kārtojot vispārējās sagatavotības testu, Spartakiādas dalībniekiem par labiem, teicamiem vai izciliem rezultātiem attiecīgi bija iespēja iegūt bronzas, sudraba vai zelta nozīmītes. Vispārējais fiziskās sagatavošanas tests pierādīja, ka ir ar izciliem cilvēku rezultātiem, ar labiem. Pabeiguši visi, daži izcinījuši nozīmītes, labāk vai mazāk katram novadam klājas, bet nu, tas salīdzinoši uz pārējā jauniešu fonā, ko cilvēki saka, ka neredz sportojot bērns. Šeit jūs redzat 450 bērni, kuri nemitīgi sporto, neviens tā īsti. Nekur nav manāms ne ar telefonu, ne ar planšetu, datoru, neviens nemeklē Wi-Fi pieslēgumu un visi kārtību. Arī paši Spartakiādas dalībnieki bija gandrīti par dalību sacensībās. Pats interesantākais ir piedalīties sportā, nesēdēt mājās vai iet ārā, runāties ar cilvēkiem, sportot. Es tajās spēko disciplīnās, man gāja labi un es dabūju zelta. Nu, man patīk sportot ļoti, kustēties, enerģiju var izlikt. Un man arī sūdas, ka par daudz kustos mājās. Kopš jaunsardzes kustība pastāv, katru gadu norisinās dažādi sportiski pasākumi, bet Spartakiāde, jeb tradicionālās masu sporta sacensības vairākos sporta veidos, norisinājās pirmo reizi. Ideja faktiski nāca no aizsardzības ministra. Tagadējā, kad viņš vēl nebija ministrs, viņš vēl strādāja rekrutēšanas jaunsardzes centrā. Kad vajadzētu kaut ko tādu veidot, jo pirmām kārtām jau tas, kad tiek dot iespēja jauniešiem šīs nodarboties tieši ar fiziskām dažādām nodarbēm, tieši ar šo sportu. Un šeit arī parādās tie mūsu čempioni, kas pēc tam ir tālāk vai ne. Un te tiešām redzams, jo ir mūsu jaunieši, kas arī trenējās, arī daudz ko citur, tad viņi atnāk šeit. Izdara savu, un tas sasniegums tāds ir kopējs, un faktiski šīs nozīmības, es domāju, ir arī tas, ka tas tā motivācija, kur tiekties jauniešiem, jo katrs jau grib dabūt, jo tas, pēc tam tiek tās nozīmības, tiek nesāts pie formas, un ja viņš, kur ierodās, citi jaunsargi redz šo sasniegumu, un es domāju, tas ļoti vērtīgi. Kopvērtējumā sportiskākā jaunsardzes novada titulu ieguva otrā novada nodaļas jaunsargi.
Jāpiebilst, ka Spartakiādu organizēja Jaunsardz un informācijas centrs sadarbībā ar Gulbenes novada domi. Man patīk Jaunsardze, jo tur var nodarboties ar ieročiem. Mm-hmm. Un var arī spēlēt visādus spēles, tautsbumbu, basketbolu, futbolu un tā. Man patīk nodarboties ar sportu un es arī gribu kļūt par karavīru. Man tā kā draugi no sākuma pamudināju un jā, tad es dzirdēju, ka ir tāda iespēja, kad var tā kā, brīvi pieteikties un var nodarboties ar sportu un disciplīnu un iegūt pieredzi tepat turpmākajai dzīvei. Un jā, man arī patīk militārisms un es pēc 12. Klases domāju iet uz tā kā karaskolu. Man jau bija no 5 gadiem interese par Latvijas aizsardzību, man Vestevs stāstīja. Un es esmu ļoti ieinteresēts, man ļoti patīk. Un vēl man Vestevs arī stāstīja, ka tur ir grūti un es gribu pārbaudīt savējās spējas. Nacionālo bruņoto spēku aviācijas bāzē Lielvārdē šobrīd top vēl viens objekts. Jaunās kazarmas ēkas pamatos šodien tiks ievietots vēstījums nākamajām paaudzēm. Kapsulu un tajā ievietoto vēstījumu topošo aviācijas bāzes kazarmu pamatos ievietoja Latvijas Republikas aizsardzības ministrs Raimunds Bergmanis. Mēs, ieliekot šo kapsulu kazarmas pamatos, iemūrējot aizdomājamies par vērtībām, tādām kā demokrātija, neatkarība un miers, tās vērtības, par kurām mēs esam gatavi iestāties un aizstāvēt. Un šis ir tikai viens no elementiem mūsu Nacionālo bruņoto spēku Lielvārdes aviācijas bāzes attīstībā. Bet šeit dzīvos mūsu karavīri, NATO karavīri, mūsu karavīri, kas ikdienā rūpējās par to, lai mūsu valstī būtu miers, un viņiem ir jāpalīdz sakārtot viņu sadzīvi, lai šie dienesta apstākļi būtu tādi, lai viņiem neradītu nekādas grūtības pildīt viņus ļoti, ļoti sarežģītos pienākumus, kādi šobrīd ir. Jauno kazarmu būvniecība esot ļoti nozīmīgs projekts, uzskata Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks atbalsta jautājumos Ivo Mogiļnijs. Uz doto brīdi faktiski mums nav nevienas modernas kazarmas, kas ir uzbūvētas šajā teritorijā. Mums ir vecas, vēl vecus laikus uzbūvētas, kuras prasa kosmetiskus un pārējus remontus un jau morāli novecējušas. Tādēļ ar šo kazarmu karavīri faktiski saņems jaunu, modernu, atbilstoši visam standārtam arī drošu kazarmu ar pietiekoši labu sadzīves apstākļu iekšanu. Topošā būve esot tikai viens no vairākiem plānotajiem projektiem, kurus turpmākajos gados paredzēts īstenot šajā aviācijas bāzē. Šī mēneša laikā ir tika apstiprināts gaisa spēku aviācijas bāzes attīstības plāns. Uz vairākiem gadiem tā ir skaitā arī infrastruktūras attīstības plāns. Un šī ir ļoti nozīmīga vieta. Līdz šim mēs atjaunojam lidlauku, ka tādu un lidjoslu, ka tādu skrēceri un pārējais objekts, kas ļauj mums uzņemt lidmašīnas. Bet līdz šim brīdim mums ļoti sarežģītie apstākļos dzīvo tie karavīri, kas ienākošas vienības arī mūsējai. Mums tās kazarmas vai kopitnes tīpā ēkas ļoti maz. Šitā ļoti ir nozīmīgs ieguldījums, lai izvietot vienības, ienākošas vienības arī mūsu karavīriem, lai būtu kur apmēsties mācību laika vai ikdienu. Apstiprinātais plāns paredz jaunu novērošanas sistēmu uzstādīšanu, aviācijas eskadriļas attīstīšanu, kā arī lidlauku paplašināšanu lielo kravas lidmašīnu uzņemšanai. Tam visam nepieciešami finanšu līdzekļi. Par valsts atbalstu stāsta Nacionālā bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks. Pēdējo 3 gadu laikā ievērojami valsts līdzekļi palielinājas, un tas arī ļāva mums arī uzsākt, kā piemēram šīs kazarmas uzbūvi un arī citu nepieciešamo darbībai štābu, operacionālu eku izbūvēju. Un arī paredzēts, ka tie līdzekļi nāks pietiekošā
daudzuma, lai mēs varētu izpildīt mūsu kopējo infrastruktūras attīstību. Un šeit es gribētu neapšaubami pateikt paldies visu Latvijas tauti, kura iedala un dod mūsu karavīriem iespēju padalīties ar savu naudu, arī nodrošināt karavīriem pienācošus sadzīves apstākļus un arī dienesta ekas uzdevumu izpildi. Valstī iepriekšējos gados bijis jāpieņem ļoti grūts lēmums, atvēlot milzīgus resursus aizsardzības jomai, uzsver ministrs Raimonds Bergmanis. Un te nu mēs redzam to, kur tie resursi tiek ieguldīti, un te būs tās rūpes par to, lai šeit, Latvijā, Eiropā, NATO, Eiropas Savienībā, būs tā aizsardzības infrastruktūra, ir viens no tiem elementiem, kā mēs tad stiprinām šo austrumu robežu. Aizsardzības ministrs arī nosauc vēl citus infrastruktūras objektus, kam jau atvēlēta budžeta līdzekļi. Tas viss ir cieši saistīts gan ar mūsu pašu Nacionālo bruņoto spēku spēju attīstību un arī mūsu uzņemošās valsts pienākumiem. Tie ir poligonu paplašināšana, tās ir jaunas noliktavas, tie ir jauni remontzonas, tās ir kazarmas, apmācību vietas, jauna ekipējuma iegāde un tā tālāk. Šie projekti ir milzīgi, milzīgi un to jūs varat redzēt šeit. Nu, burtiski pagājušajā gadā mēs atklājām degvielas uzturēšanās vietu. Tad mums ir jauni angāri, jaunas iekārtas, un mēs ejam uz to, lai šis lidlauks ar laiku būtu spējīgs darboties un palīdzēt varbūt arī kļūt par rezerves lidlauku mūsu Rīgas lidlaukam. Tā kā mēs ļoti strauji attīstam šo Nacionālo aviācijas bāzi, un šeit šis ir tikai viens no sākuma punktiem, jo tā nepieciešamība pēc kazarmām un vietas, kur izmitināt mūsu un mūsu sabiedroto karavīrus, ir ļoti liela. Aviācijas bāzes Lielvārda jaunās kazarmas eksploatācijā paredzēts nodot šī gada beigās vai nākamā gada sākumā. Mēs atrodamies Kuldīgā, un šobrīd man aiz muguras norisinās Eiropas Savienības kaujas grupas dežūras uzsākšanas svinīgais pasākums. Dežūra sākas 1. jūlijā, un tā noslēgsies 2016. gada 31. decembrī. Ar Latvijas valsts himnu iesākās Eiropas Savienības kaujas grupas dežūras uzsākšanas svinīgais pasākums, kurā dalībniekus uzrunāja Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerāla leitnants Raimonds Graube un aizsardzības ministrs Raimonds Bergmans. Latvija apliecina, ka viņi ir gatava piedalīties starptautiskajās operācijās un būt arī daļa no Eiropas Savienības kaujas grupas. Tas nav viegli, tas ir liels izaicinājums, es domāju, ikvienam. Jūs esat gatavi pildīt šo uzdevumu, jūs esat gatavi šo uzdevumu pildīt gan kopā Eiropas kaujas grupā, bet varbūt pats svarīgākais, jūs gatavi pildīt uzdevumu aizsargāt šo valsti, arī Latvijas teritorijā. Latvijas kontingentu veido ap 100 karavīru un zemessargu, dienesta pienākumus pildot galvenokārt spēku aizsardzības rotā. Eiropas Savienības kaujas grupas Latvijas kontingents ir veidots uz pirmās zemesardzes novada bāzes, piesaistot zemesargus no visiem zemesardzes novadiem. Dežūras laikā viss personāls sastāvs, kas šeit kopā gatavojušies, mācījušies, atgriežas savās dienesta vietās, kā arī zemesargi atgriežas savā civilajā dzīvē. Un pēc nepieciešamības dažu dienu laikā viņi ir gatavi ierasties šeit, un tad mēs dodamies tālāk jau uz Lielbritāniju, lai piedalītos kopējā uzdevumā. Latvijas rotas galvenais uzdevums ir spēka aizsardzība, kas sevi ietver savējo spēku apsardzību, bāzes apsardzību, konvojēšanu, eskortēšanu un tā joprojām. Primārais uzdevums ir spēku aizsardzību savu un savu sabiedrību. Latvijas kontingents ir sekmīgi pabeidzis apmācības, kuras ilga pusgadu un ir certificēts un gatavs pildīt dienesta pienākumus. Apmācībā gūtā zināšanas mums noderēs tad, ja mums kaut kas arī būs jādara dežūras laikā. Savādāk dežūras laikā mums ir pāris mācības lielās, kur tas nav tik nopietni kā iespējamā uzdevumā. Apgūvām mēs lauku taktiku daudz, apgūvām arī pilsētu, automašīnas un arī apsardzi pastiprināt. Mēs jau lielākā daļa visi gribam aizbraukt misijā. Mēs šeit atbraucam ar domu, ka mēs gribam braukt misijā. Vai tas būs, vai redzēsim. Mēs, ka visi karavīri tomēr grib aizbraukt pakarot. Pieredze dēļ, jo karavīrs, kurš ir karojas, viņš ir īsts karavīrs. Pārējie ir, nu, viņi ir apmācīti. Pats esmu ieguvis pieredzi
jo iepriekš tāda lieta kā izlūki nemaz nezināju, nebiju ar viņiem tā kontaktējies, nebiju pats piedalījies nekur. Tagad saprotu, kas patiešām man patīk un uz ko es varu arī iet. Tagad gatavs, es zinu, kas man būtu jādara, uz ko es iešu, cik es varu pats izdarīt. Svinīgajā pasākumā piedalījās arī zemesardzes komandieris Leonīds Kalniņš. Viņš ir lepns par zemesargu sagatavotību pildīt dienesta pienākumus. Galvenās lielais ieguvums bija to, kad viņi pilnveidoja savas taktiskās kājnieku spējas, lai varētu izpildīt pilnā apjomā tas, kas ir nepieciešams gan uzdevumu izpildē Eiropas Savienības kaujas grupas sastāvā, gan arī valsts aizsardzībā. Un man ir liela cerība, kad aizjot uz vienībām, šie zemesargi dalīsies savā pieredzē to, ko viņi ieguvuši šo te 6 mēnešu laikā apmācot tos zemesargus, kuri tikko ir iestājušies, kuri jau ilgāk dienu dalīsies savā pieredzē un būs atbalsts nodaļu komandieriem, bataljonu komandieriem apmācību procesā. Latvijas Republikas aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis atzina, ka Eiropas Savienības kaujas grupai šāda veida dežūra būs jauna pieredze. Tādā veidā mēs iesaistāmies šajā procesā, kad nu, esam gatavi palīdzēt, kad ir kaut kur notikusi krīze, bet mums pašiem iekšēji, protams, kad šī sagatavošanās procesa, kurš ilga veselu pusgadu, ir viennozīmīgi pieaudzējis šo cilvēku profesionalitāti un spējas. Un tas bija tiešām, kā arī komandieris teica, tas nav vienkārši šiem cilvēkiem, kas ir zemesargi. Protams, ir arī profesionāla dienas karavīri šajā kaujas grupā. Bet no zemesargiem tas ir liela izšķiršanās un liela uzupurēšanās valsts labā. Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerāla leitnants Raimonds Graubi atzina, ka zemesargi ir gatavi Eiropas Savienības kaujas grupas dežūrai, un ka neskatoties uz profesionālitātes līmeni, zemesargiem ir jāturpina mācīties. Dežūra grupai ir divi lieli uzdevumi. Pirmais jau, protams, būtu gatavim piedalīties Eiropas Savienības vai citu alianses uzdevumu veikšanā. Tas ir mūsu kolektīva atbildība, tāpat kā mēs gribam, lai kāds mums nāk palīgā, mums jābūt gatavs doties citiem palīgā. Tas ir pirmais lielais uzdevums, bet otrais īpaši svarīgi, patvarprāt, tā drošības situācija mūsu valsts robežām šodien būtu pastiprināt un papildus apmācīt un intensīvāk apmācīt mūsu pašu karavīru zemesargus. Latvijas karavīri pirmo reizi Eiropas Savienības kaujas grupā dienēja 2010. Gadā. Polijas vadītajā vienībā tolaik Latviju pārstāvēja 69 karavīri. 2013. Gada otrajā pusē Lielbritānijas vadītajā Eiropas Savienības kaujas grupā dežūrēja zemesardzes kājnieku rota un štāba personāls aptuveni 100 karavīru un zemesargu no otrā zemesardzes novada. Tā bija pirmā reize, kad zemesargi piedalījās Eiropas Savienības kaujas grupas dežūrā, un tas kalpoja par nozīmīgu zemesargu spēju apliecinājumu un attīstības iezīmi, tādējādi ceļot zemesardzes profesionalitāte. No Latvijas kontingenta dežūra Lielbritānijas vadītajā kaujas grupā uzsākta 1. jūlijā. Vairāk nekā 200 jaunie zemesargi no visas Latvijas ir ieradušies 34. Bataljona apmācību teritorijā, kur notiek zemesardzes pamatapmācība lauku nometne. Nometnes mērķis ir jaunuzņemtajiem zemesargiem pēc iespējas īsākā laika posmā apgūt militārās pamatiemaņas, kas būtu nepieciešamas pildot zemesarga pienākumus dažādās dzīves situācijās. Otrās zemesardzes novada komandieris Ervins Kopejka atzīst, ka zemesardzes pamatapmācības lauku nometne ir labi aizmirsts vecais, kas ir nonācis augstākā, labākā un jaunākā līmenī. Ideja ir tāda, ka mēs sakoncentrējam gan zemesargus, gan principā sakoncentrējam kopā apmācību instruktorus un resursus vienā vietā, laikā. Un tas, protams, ir liela ekonomija kāda griezumā. Tāpēc un arī rezultāts, ja visu sakoncentrē, tad iegūtās zināšanas ir daudz plašākas. Viens no paldies par to, ka šī nometne ir tapusi, ir jāsaka apmācību komandai ar kapteini Zigmāru Krišānu priekšgalā, kurš stāsta, ka kopumā nometnē ir 217 apmācāmo zemesargu, kur daļa no tiem tikai nesen pirms jāņēm ir izteikuši vēlmiņiem dalību zemesardzē. Zināšanas, tad, protams, jaunieši, ja mēs runājam par sakaru apmācību, kur ir tehnoloģijas un tādas lietas, tās zināšanas mēs apgūstam ātri, jo jaunieši ir apgreidoti un angļu valodas zināšanas arī ir, protams, neliela problēma ar fizisko sagatavotību, tāpēc, ka dažiem tas ar sportu nav tik tuvās attiecībās, bet ja runājam par pārējo, par medicīnu un par pārējām apmācībām, par ierindas apmācību, tad nu, zemesargiem ir atdeva, zemesargiem ir motivācija. Par to, vai zemesargiem ir motivācija un vēlme būt par zinošiem un spējīgiem zemesardzes pārstāvjiem,
ieradās noskaidrot Latvijas aizsardzības ministrs Raimunds Bergmanis. Viņš atzina, ka šis ir pirmais tik liela apjoma projekts, kurā ir iesaistīta zemesardzes apmācība, un tas pagaidām ir izdevies ļoti labi, ko var redzēt pēc poligona pārmaiņām, ieguldītā darba tajā un zemesargu vēlmes mācīties. Man jau pat lidojot klāt un redzot uz ieviņas laukumu to cilvēku kopumu, kas atrodas šajā nometnē, bija līdzīga sajūta kā mācībās ādežos, kad tas bija, kad šajā ādežu mācību bāzē mūsu poligona vienlaicīgi notiek mūsu jauno karavīru apmācība, lielas starptautiskās mācības, infrastruktūras uzlabošana, un daudz citas lietas, un tad, kad tu iebrauc šai bāzē, tad redz, kad ir tā dzīvība, kad visi strādā, visiem ir motivācija, spīd acis, un līdzīgi es to redzu šeit, kad ar kādu aizrautību cilvēki, kas ir šīs nomenas vadībā, un galveni atbildīgi, ar kādu aizrautību viņi par to stāst, pilnīgi redzēt, ka viņiem priecājās sirds. Man bija prieks arī redzot šīs dienas šaušanas apmācības, kad pajautāju puikām, kad cik dienas jūs šaujiet, tad viņi pateica 5, un redzot to rezultātu, es domāju, kāds būs rezultāts pēc 30 dienām. Tas ir liels pagodinājums, ka vadība atbrauc un novērtē tavu darbu, un viņas ir tiešām otrajam nodam vēl tie ļoti labus vārdus nu, mūsu iekšējā sanāksmē, tā kā es domāju, lielais, nu, tas emociju vilnis būs tad, kad nometnē beigsies, tiešām tad, kad viņš beigsies un būs sekmīgi, bet šajā mirklī nu, pateicības vārdi tas nozīmē daudz, jo tas nozīmē, ka tu esi novērtēts un tu var iet uz priekšu un darīt jaunus savas idejas attīstīt un tev būs atbalsts. Jauno zemesargu interesēs ir pēc iespējas vairāk iegūt zināšanas, kas tiek sniegta šāda veida nometnēs, un pildīt uzticētos pienākumus, īpaši šogad, kad nomata notiek pirmo reizi. Ierindas mācība, ieroču mācība, kā likt teltis, kā dzīvot mežā. Tas būs pēc tam trešajā nedēļā, bet tas ir ļoti vajadzīgs. Tas ir sākuma treniņa posms, kur viņi apgūst pamatus. Es uzskatu, ka tas ir nenovērts. Šajās dienās man ir uzticēts vadīt vadu. Es esmu iemācījies, kā viņiem, nu, galvenokārt saliedēt komandu, viņiem palīdzēt, ja viņi kaut ko nesaprot, paskaidrot, izskaidrot, kāpēc ir jādara tā, nevis savādāk. Jauno zemesargu rindās ir arī Elva Kristiāna Borisova no 32. Kājnieku bataljona, kur vēlas savu nākotni saistīt ar zemesargu. Jo radinieki darbojas gan iekšlietu, gan aizsardzības ministrijās. Esmu savas valsts patriots un kā arī vēlos pārbaudīt savu fizisko sagatavotību, vai es varu izturēt šādus apstākļus, jā, tāpēc liels karstums vai lietus. Iespēja ir tiešām patīkami, neskatoties to, ka ir karsti, bet mēs esam spēcīgi, mēs to varam izturēt. Jā, tā ka pēc tam būs tā apziņa, ka mēs varam izturēt karstumu, varam izturēt lietu. Šādas apstāpes, viss ir kārtībā. Cerams, ka pēc 3 pavadītām nedēļām nometnē tiks īstenots pats galvenais uzdevums – sagatavot pienācīgu zemesargu, kas ir spējīgs individuāli darboties nodaļas sastāvā, kā arī tālākā nākotnē iekļūt profesionālā dienesta karavīru rindās. Arvien biežāk Latvijā sastopamies ar ASV un citu sabiedroto karavīriem un tehniku, bet bez militāriem pienākumiem ASV militārie dienesti veic arī citus darbus. Kopā ar kolēģiem no Latvijas realizē civilmilitāros projektus, lai strādātu sabiedrības labā un nodrošinātu Latvijas iedzīvotājiem labākus apstākļus. Silmalas pagasta garnicā noslēdzies vērienīgs starptautiskais projekts – veikti Silmalas pirmskolas izglītības iestādes siltināšanas un rekonstrukcijas darbi, ko realizē ASV bruņoto spēku virspavēlniecība Eiropā, sadarbībā ar ASV vēstniecību Latvijā un Rēzeknes novada domi. Šī projekta ietvaros tika renovēts Silmalas bērnu dārs. Kopumā veikta darbi, kas saistās ar siltināšanu, gan jumta nomaiņu, gan fasādu siltināšanu un durvju bloku nomaiņu, kā arī ēkas cokola pamatdaļas siltināšana. Un es ceru, ka tiešām šis projekts nav vienkārši tikai infrastruktūras uzlabošanas projekts. Tas ir projekts, kurā ir apliecināta šī sadarbība starp valstīm, sadarbība starp cilvēkiem. Un kā jau uzsvēru, bija svarīgi arī, kādā veidā šie cilvēki savā starpā sociālā vidē komunicēja, kādā veidā viņi apmainījās ar pieredzi strādājot šajā objektā. Pirmoreiz ideja par šādu projektu nepieciešamību radās jau 2008. Gadā, bet tobrīd atsaucība no pašvaldību puses nesot bijusi tik liela. Taču pēdējos gados līdzīgi projekti jau realizēti arī citur Latvijā. Primārais programmas mērķis ir nodrošināt militāriem inženieriem apmācības iespējas. Viņi šeit valstī atrodas savu ikgadējo mācību ietvaros, viņi strādā
kopā ar Latvijas militārajiem inženieriem un attīsta savas prasmes. Ikdienā šie cilvēki nav karavīri, kas skraida par lauku ar ieročiem, šie ir profesionāli būvnieki, kas arī ikdienā ir inženieri, strādā arī būvniecības nozarē. Projekta finansējums no ASV puses sastādīja vairāk kā 150 tūkstoši dolāru. No Rēzeknes novada pašvaldības tika atvēlēti vairāk kā 40 tūkstoši eiro. Taču rekonstruētā sākas atklāšanas pasākumā ASV ierēdņu uzsvera, ka projekta lielākais iegums nav mērams naudā. Pirmkārt, vēlos pateikties Latvijai, ka uzņemat mūsu atbalstu, ko esam saņēmuši, un sadarbība ir bijusi brīnišķīga. Šis projekts deva iespēju mūsu Nacionālās gvardes inženieriem pielietot savas darba prasmes īstā projektā, kas cerams kaut nedaudz uzlabos Latvijas visdārgākā resursa – bērnu dzīves kvalitāti. ASV inženieri ir ne tikai varējuši izdarīt kaut ko labu Latvijas bērniem, bet arī iemācījušies ļoti daudz jaunas prasmes no Latvijas militārajiem inženieriem. ASV inženieri ieradās Silmalas pagastā rotācijas kārtībā uz divām nedēļām. Kopumā Latvijā strādāja 4 inženieru vienības. Mūsu karavīri darbam tika izvēlēti arī balstoties uz viņu dzīvesvietu, lai atvieglotu ASV kolēģu integrāciju lokālajā vidē. Viens no otra mācījāmies. Tas, ka varbūt viņiem varbūt nedaudz nepierastāka kultūra, lai gan patiesībā tieši, kas attiecās uz šo te amerikāņu, kontingentu, kas bija, viņa lielākoties bija lielākā daļa bija no Mičiganas, kā arī virsvadība viņa bija no Mičiganas štata, kur arī daba ir salīdzinoši līdzīga Latvijas dabai. Un rezultātā es neteiktu, ka būtu liels kultūras šoks. Gan Latvijas karavīri, gan ASV inženieri atzīst, ka darbs esot bijis smags. Bija jāstrādā aptuveni 12 stundas dienā, darba temps bija ļoti raids, bet savstarpējā komunikācija un projekta rezultāts ir tā vērts. Ja mēs runājam par latviešu karavīriem, ja, tad latviešu karavīriem lielākais iegūms ir pirmām kārtām valodas zināšana nostiprināšana, otrām kārtām citu valstu kultūras izprašana, kas ļauj paplašināt viņu redzesloku attiecībā uz vispārējo cilvēciskumu kā tādu. Kā arī, protams, vēl viens iegūms ir tieši šī te partnera attiecību stiprināšana ar citu valstu karavīriem. It was very interesting working. It's always interesting working with different culture and vienmēr ir interesanti strādāt ar citu kultūru un iziet ārpus rāmjiem, pie kuriem esi pieredzis, kā arī iemācīties daudz dažādu lietu, kā arī mācīties savādākā veidā nekā ierasts. Es no sirds izbaudīju šo pieredzi un ceru, ka šādi projekti atkārtosies, jo es noteikti tajos piedalītos. Bija interesanti. Es gan neredzēju īpaši daudz no pašas valsts, jo mēs bijām ļoti aizņemti, bet bija jāstrādā garas stundas, un tas bija tā vērts. Pateicība un pieredze noteikti bija tā vērta. Šāda veida sadarbība ne tikai veicina Latvijas infrastruktūras labiekārtošanu, bet arī praktiski trenē militāros inženierus darbu izpildē, kā arī ļauj iepazīt kultūras un atrast jaunus draugus. ASV militārie inženieri atzina, ka noteikti gribētu atgriezties Latvijā un vairāk iepazīt mūsu valsti. Šāda iespēja varētu arī rasties, jo šobrīd notiek Rīgas rehabilitācijas centra, mēs esam līdzās rekonstrukcijas projekta izskatīšana.